Lai svētkos viss iznāk super, es iepērkos pie savējiem. Un jau ilgāk, un jau biežāk pie savām tirgus sievām iepērkos. Jo mēs labāk saprotamies. Tas forši, ne? Hei, čau! O, čau, Mārtiņš! Nu, iedod, papravēt. Kā pustiņu gribēju, jā? Pamēģinās vēl skaldus garšīgi. Tā ir izdevīgāk. Arī Svedbank novērtē savu klientu uzticību. Ziemassvētkos piedāvājam vēl izdevīgākas depozīta procentu likmes Svedbank klientiem. Jo uzticīgāks klients, jo augstāka depozīta likme.